Visiem, hei, Vecmalna grava skājumu, kā jums iet šajā pusē, jūs labi? Uzaiziet roksnītī! Viņš ir skaļš, bet jums jābūt par viņu skaļāko, es varu par viņu skaļāk būt, jūs varat pamēģināt. Viņš ir skaļš, no es jūs nāšu, bet skaļš. Nu jā, ir tā, ka jūs tā mazliet tā kā malā sasēdušies, skatīsies no malas, labi, neko darīt. Šitas tā kā tās amplaks, viņš tev gandrīz akustisko ģitāru prasījās, tikai tev ir, kad akustiski akords, tad nos. Jā, mēs iemačīsim jums kaut ko noteikti, kaut ko jūs varbūt tās, ko jūs, ar ko jūs varbūt izaugāt, man uzcīt izaugāt, varbūt, ka mums bija kāds gadi 10, es pieņemu domu, jo viens no trekiem, ko mēs šeit izpildīsim, viņam šogad aprit 15 gadi, bet mēs sāksim ar tādām foršām lietām, ko mēs pavisam nesen esam ierakstījuši, un šī izpildīs ir sporta spēles, un katram sportistam vispār cilvēkam pa dzīvi jābūt bišķiņ tā kā sapņotājiem jāiet uz saviem mērķiem, šis treks ir tā kā visiem, kas iet uz saviem mērķiem, sapņotājs, jo. Un kad šis dzīves ritmus tev pēkšķi ir iedzins stūrī, un nav ne hype, ne emocija, kas tev motivē vai rūdī. Tik vienkārši sarums ar atkārtēm par šo un to, tik vienkārši atrums par šodien nepadarīt to. Te viss ir paredzams, neizbēgams kā pavasara plūdi, te viss ir saprotams, kā lai tik kā zoodārza pūrī. Tik vienkārši nakts un dienas ciklis vienot raipieto, tik vienkārši gads līgums garām neko pat īsti neizvenot. Ej, tu ej, sapņot aiz to! Viņš reiz sapņo iemest bumbu grozā tā, lai viss apkārtēja rēt, ap ko lietas grozās, bet ar viņu simboliku apau ir kā rota, un tie lido kaisā kā flota stāni krot. Ir tikai jākstās, kā tamurnim ir jāsar kā bitei, viņš šodien jābūt tam, kas rītēm senes jau tagad tiktē. Ir jābūt pašam savu sapņu arā pārņemtam, ir jābūt dzīvē tik pat daudz ambīciju kā filmā ar krusējām. Ho, un to zin katrs, kas ir spējis pārspējis pats sev, to zin katrs bols, kas ir cindrējams kādiem upurēt šeit. Jā, te sapņiem jābūt sintēs vienā darbiem, tiem svārtelsos jābūt tā kompaņoniem labiem. Ir jābūt tikpat veiklam, kāds reiz bijis Roy Jones, ir jābūt tikpat pretīzam, kāds ir James LeBrons. Tien sapņo katru dienu, pat ja atsis ir vaļā, un atalgojums sako tiem, kas to truši darē. Tu esi sapņotājs, ok, un es arī ar atsim ciet vai vaļā, esmu gatavs to darīt. Tu esi sapņotājs, ok, un es arī šodien sako tiem, kas rītdienā skatās arī. Tu esi sapņotājs, ok, un es arī ar atsim ciet vai vaļā, esmu gatavs to darīt. Tu esi sapņotājs, ok, un es arī šodien sako tiem, kas rītdienā skatās ok. Paldies jums! Ej! Ej! Kā teikt?